Nu, ja jau būs, bet nekā tomu, ka tur nav. Iesiet uz vēlēšanām. Jā, jā, un tas ir pārtrauc. Un kad tās vēlēšanas? Vēlēšanas ir 2. oktobrī, Saeimas vēlēšanas. 2. oktobrī, jā, sestdienā. Un imigranti arī var vēlēt? Nu, ja ir pilsonība. Nē, es ievainu, man ir pilsonība. Jums ir pilsonība, jums nav. Jā, tikai pilsoņi drīkst. Jā, un kur tās vēlēšanas? Nu, tās vēlēšanas būs iecirkņi, būs katrā pagastā, katrā pilsētā, būs vairāk iecirkņi. Nē, neesmu. Kāpēc? Mēs skatu tam jādam. Jā, no laika. Laika tev tur. Tas ir bezjēdzi. Notē. Vienmēr esi gājis? Jū, piedalīts tekuši. Ja paskatās, ka tāds šlesers tur vēl kas ir, kur dēļ jau daudz, kur tā nauda viņa pazūst tev valdībā. Iet vēl, ir gribas, negribas. Noteikti. Es nekad nav gājis. No tā, ka es novēlēšu, ka tā nebūs nekas labāks. Nē, jo es neredzu, ko vēlēt. Tas tiešām, cik es esmu skatījusies, man viņa visi liekas ļoti līdzīgas. Es neredzu jaunas sejas, neredzu pārmaiņas. Lielākā muļķība, ko es to izdīju, neiet vēlēt. Es būs ksēzies vēlēt. Un pēc tam varēs atkārt. Un pēc tam atkārt, nekas nav nekas, nekas nav mainījis. Nu, vēl nav. Es jau par to pašu vadu nav sveikotu. Kas ir jau. Bet nav jau, un tur ir neredzīgi. Tad jau tu raidījumu. Krāna, kas arī. Visi noķēgā šķēja. Es kom krānats. Klāra. Es domāju, ka neviens neizvēlēs no krīzes. Viņš kādreiz bija, tad, kad viņš bija, nu, bija it kā labi laiki, viņš aizgāja. Un tāpēc, ja viņš pats tos sliktos laikus ievārīja, tā cilvēki runā. Nu, bet visi zog. Nē, nu jā, nu, nu tu arī zods, nu. Vai tas ir normāli? Tas zog? Jā. Loģiski, ka tas nav normāli. Ka nav normāli. Kā mēs? Viņi jau acīm redzot zog. Ar tiem pašiem nodokļiem nenormālajiem. Visi kā Lembergu noķēja, man viņš patīk. A, viņš jau zog, viņš jau tiem arī zog. Jā, viņš zog, bet viņš dod. Tāda ir Vēnskos. Es nav tā uzreiz, es ilgi un tikai domāju, pēc tam, ka izvēlās, tad es uzreiz pabalsu un tādēļ zinu, kā tas notiksies un tā tālāk un tā. Tā atzumē brīvībai visu Latviju. Un kāpēc? Tāpēc, ka pat, es zinu pat, ka es viņu varu balsot ar godīgu sirdi, ka man nebūs pēc tam jādomā, ko viņi izdarīs. Jā. Pat varbūt pat netiks iekšā, bet es zinu, ka es nevaru atdevis savu balsu, ko saskaņas centra, ko tam līdzīgi. Vai esat jau izlēmuši, par ko vēlēt? Es domāju, ka ļoti labi, ka daži ir apvienojušies, es zinu, par ko noteikti nebalsu. Tādi kā šķēles, lesters, es ir vispār. Es vispār nesodrojot cilvēku, ko viņiem balsu. Un nav skaidrs. Viss, ko viņi teikuši, viss, ko viņi darīja, neko nav izdarīt. Otrādi. Viss ir otrādi. Mēs balsotam tam cilvēkam, kas ir kuru projekta, vispār būt cilvēkam labāk. Algi, lai saņem, lai daudz nodokus neņem no cilvēkiem. Lai viņi būtu pārtikuši būt cilvēki, bērniem būtu, darbs būtu paspējīgs. Nu, kas kaut ko dāra, ne jau zaktu, zinu, un viss tā valsts apzakti. Jā. Šitie visi zagarbandi, štēlzi, visi tie Ventspilsas. Nu, apžēl viņi ten, tur lāpšāk. Amerikā, tu zini, viss mūsu cilvēks strādā, ka viņš tiks miljonārs, bet te daži gadu laika, jā. Nu tā gan, ka tas ne tikai sola, bet arī pilna sola, jā. Visi jau līdz šim, ko viņi sola, nu, zini, tas pašas visi, viņi nodoklis tikai ceļa augšā. Ceļa visu dagā. Pensionāriem ņem nost, nu tad kāda tam ir jēga? Nē. Lai būtu labi dzīve cilvēkam, ne? Un kā var pateikt, vai šī partija dos labu dzīvi, šī nē? Ar to es nekādās. Solīt viņu daudz ko gan, bet kā mums tālāk. Lai darbu savu darbu, godīgi, lai būtu cilvēkam labi dzīvi. Nevis kaut kādu, pa miskastiem lauku meklēt kaut kādu iztikti, kaut ko tam līdzīgi. Vislielākoties jau, viss ir lielākoties jau ceru uz to. Eh.
Ventspils. Ventspils, kā tu, kas viņš skaties? Mēru. Mēru. Jau, kas ir pa lietu, viņš arī par to Ventspils pilsētu domā un arī attiecīgi par visu pārēju. Nav tā kā daži švaps, tikai solīt soli. Tagad paskatās to šķēlu. Nu, ko viņš, kad tas ar bādu nolūšies pārējus var darīt? Nu, Lembergs palika Lembergs. Paskatīties paši. Pilsēt, kā teikt, attīstīt. Viss būs, darbs ir visu cilvēkam. Un daudz maz normāli cilvēku dzīvo. Labāk jau ir tas, kas bija pirms. Kas bija? Tagad jau ir jaunais. Jūs domājat par ministru prezidentu, ja? Tagad ir Dombrovskis un iepriekš. Iepriekš Godmanis, Kalvītis bija. Jā, jā. Tas, ko viņi sola. Mm-hmm. Tas jau neko neko viņi sola. Mm. Tad, kad pareizi teica, ka parādījumi, ka viņiem vajadzēja tagad, ka viņi sola, to vajadzētu nofilmēt, ierakstīt. Un pēc tam 4 gadiem, ka viņi atkal solīt, viņiem parādīja, ko viņi solīšu, mm-hmm. Viņi panākuši. Čeo, vispār ir norakstāms. Nē, nu viņam jau ir, jā. Tā, viņš naudu taisīt baigi labs speciālis. Šlesers, tas tāds uzputīgs āvas. Lembergs. Lai nu viņš arī pats savu nāsu ierāk kaut ko, ja? Bet viņš arī padomā par citu. Viņš nav. Viņš ir pilnīgākais pretstats tiem abiem iepriekš minētajiem. Nu, Lembergs taisnība. Ir pilnīgākais pretstats tiem abiem. Nu, vat, kā būtu jā, un tad jā, bet es teicu tie paši veci Šķēvi un viss, tie Šlesers, un viņi jau pazīstami, ir populāri visi. A muti. Jā, bet ar darbiem nekur. Tas pats variants atkārtojās. Pirms vēlēšanām sola daudz ko, un pēc vēlēšanām ir pilnīgi kaut kas cits. Nu, tā kā, teiksim, iepriekšējās pašvaldību vēlēšanas, jā, skaisti solīja pensijas nesamazināt, kļūkšu pēc tam to līdītās. Vai tu arī seko līdzi politikai ikdienā? Jā, vakar skaties arī debats. Nepatīk tas, kad pat cilvēki baigi atbalsts Šķēvi tieši. Tādā ziņā. Runāju ļoti tādiem gudriem vārdiem, ka pilnīgi tieši neko nepateicu, visu laiku apkārt runā, un tas man tā nepatīk. Vai jūs ticat, ka tagad jaunā saima, ko mums ievēlēs, vai kaut kas var Tas ir cilvēkam, tas ir pēdējie, kas viņam paliek šeit, nu visu tad bija, vai ne? Es domāju, ka pa lielam varbūt, ka nekas pat nemainīsies. Nu, nav jau tie cilvēki tik daudz atļēli, vai būtu, ko mēs varat mainīt. Nu, lai neskatās uz aktieriem. Jo tas ir garām. Kaut gan es domāju, ka arī tie, kas daudz mums domā līdz, tie nu, nevēlēs par Dailes teātru vai drāmas teātru aktieriem. Tie skatīsies uz tiem, kas tur ir aizmugurē drusciņi. Lasīt. Mēs vēl nav tā kontrētot tādi. Skatīties uz tiem cilvēkiem, kuri startē, zinu, kur sarakst, ko viņi darījuši tad šim, kā viņu vārdi atbilst darbiem. Nu, cik nu tas ir iespējams. To tā jau pastāties par cilvēku, vai viņš vispār šeit godīgs vai negodīgs. Man primārais ir godīgums, tikai vienīgi. Tas, kā tas, kas te tagad apkārt notiek, tad tu vairs vairs. Tas reklāmas, tas tāds mērķi, tāds burbos. Kā viens gudrs cilvēks teica, tāds ūdens tāds putas, tā arī ir mūsu valdība. Tāda mēs paši, tāda mūsu valdība.